Šīs ir pieci. Lethal Bizzle un Rari Workout. Kāpēc Workout? Tāpēc, ka es jau te pirms īsta brīža arī ieminējos par to treniņu, vajag iesildīties. Vēlreiz esam mēs šeit pilnā sastāvā, kā jau pirms tam minēja Linda Samsona un Marija Zančo. Linda, mēs nesam ar tevi tā vēl. Labdien. Aptarkšķējušies. Klau, pie mums ciemos divas dāmas, un viņas nodarbojās ar regbī, kā Twitterī man šķiet varēja jau lasīt, Sindija un Inga. Labdien, jūs esat pirmās mētenes, kas atnāk ar formas tārpiem gandrīz, kur ir virsū uzrakstīt vārdu, un tas nozīmē, ka nav jāiemācās, jāiekaļ, tas tik jauki ir. Reklāma, reklāma. Klau, jūs esat no Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijas, tā arī rakstīts ar jūsu tiekrākliem. Tieši tā. Ko jūs tur darāt? Mēs tur mācamies, studējam, abas esam no 4. Kursa. Tad jau drīz jāfinišē, ne? Ceram. Ok. Ko jūs tur mācāties? Par regbiju mēs pēc tam parunāsim, bet nu, tā, basics, sākumā pamati. Tātad es studēju vecāko treneris fitnesā un sporta skolotājs. Un es studēju vecāko treneri orientēšanās sportā un rekreācijas speciālists. Tātad kas ir rekreācijas speciālists tiem, tātad, kas nezina vēl? Rekreācijas speciālists ir dažādu pasākumu organizēšana brīvā dabā tieši ar aktivitātēm. Tā kā kundze palienas izklaides, tas ir apmēram tas. Labi, jūs mācāties divas dažādas lietas. Kā vispār Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā ir? Sports ir obligāts jums, lai jūs nodarbojaties ar sportu, vai jūs varat tikai mācīties par sportu un pašas nesportot? Tā nu gluži nav. Mums ar sportu ir jānodarbojas, tīpaši manā tajā sporta veidā katedrā mums ir noteikums, ka vismaz gadā jāpiedalās 4 sacensībās. Un tie studenti, kuriem šī speciālā sporta veida nav, kuri nemācās tieši par treneri, viņi izvēlās savu veidu sporta veidus, kurus viņi labprāt piekop. Kurš ir populārākais sports LSPA, kuru visbiežāk izvēlās? Basketbols. Es tā gluži neteiktu. Nu, fitness arī. Nu, tad ātri izdomājies. Nu, sporta spēles, jā. Ok, mēs varam ķerties regbijam pie ragiem, beidzot uz no regbija. Mājā šķiet mums bija viesi. Jā, bija Džeki. Dāvis un Kaspers, un tad kaut kā runājām par regbiju, un tā saruna aizgāja tik tālu, ka, oj, nu jā, tur mums jau meitenes arī, un Magnus tā, nu jā, ar meitenēm var spēlēt, un tad boigas atzina, ka, nu, patiesībā tās meitenes bieži vien viņiem ieliekot tādu normālu kloķi. Tad, okay, kur jums ir spēks? No kurienes jums rodās spēks? Tad jums ir kaut kāda īpaša taktiskie zīmē. Es negribu būt stereotipisks, bet varbūt Džekiem ir lielāk pietāt pret jums, un jūs to izmantojat kaut kā savā veidā, tā kā jau sievietes, bet vai tā tiešām nav, vai jūs tīri iziet uz zīmējumiem, uz taktiku, uz komandas garu, vai kādā veidā? Nē, mēs vienkārši ātrs. Jūs esat ātrs? Jā. Man dažreiz joks, es saku, es ātrs skrienu un labi slēpjos. Vai tas var palīdzēt regbijā kaut kādā mērā? Mums palīdz līga spēka putra no rītiem. Spēka putra? Spēka putra sastāv galdā. Uz priekšu. Uz pāris putra, ko ir vārījusi mūsu ātrākā komandas mēs. Ātrākā spēlētāja līga. Okay. Tas ir pirms spēlēm, tas ir tas mūsu brokas un visām mūsu vārdu. Ok, man tagad tā vairākas lietas, kas savalkās kopā. Vai līga vienmēr ir ātra meitene? Jā. Vai līga ir īpaši ātra pēc auzu pārslu putras ešanas. Vai tās divas lietas var savilgt kopā kaut kādā mērā? Tu jau laicīgi jāpēdam, pēc tam jau var. Jā, stundi pēc ešanas. Ok, meitenes, joks pie malas. Nu, man tāds sievišķīgs jautājums. Nu, jā, meitenes, parasti nesaistās. Var iet virves dejošanā, es nezinu, kādā vēl dejošanā. Līnīdējās, jā, batikošanā, keramikā, bet jūs pienējaties regbijā. Kādēļ šāda izvēle? Mani vienkārši, man daudz enerģijas, man kursabiedene pirmajā kursā uzaicināja uz regbija treniņu, saizgāja un iepatikās, varēja izlikt savu enerģiju, to lieko. Man īstenībā regbijas ir tā, ka arī Cindy bija tā, kas man tur ievilka. No sākuma es ļoti negribēju, tāpēc, kā jau esmu individuālista un komandas sporta nebija īsti priekš manis.
Bet kaut kā sāku staigāt uz treniņiem un tieši tā atmosfēra mani ievilk tajā sporta veidā. Tas tā. Komandas gars bija, jā, tomēr sateicošais, vai ne? Bet jā, sākumā man ļoti nepatika un es tur vispār nesprakos tā laukumu darīt. Nu, un jums ir bijis tā, ka nu atnāk tagad meitene grib trenēties ar gēla nagiem un, nu, nezin kā to bumbu, pa, ko jūs ar viņu darat tālāk? Jūs tā kā sakat, nē, ej prom vai tomēr, nu labi, nāc, mēs tev pastāstīsim, kas nē, jādara. Mums arī spēlēs ir tādas, kurām ir gēla nagi, viņi vienkārši notina ar teipu un skrien tālāk. Tā kā var spēlēt ar gēla nagi. Magnus seju šobrīd ir nenovērtējumā paskatā. Ok, cik jūs esat meitenes, kas nodarbojas ar regbī LSPA? Cik jums ir liela komanda? Nu, mums ir uz 8-9 meitenēm. Tad jūs parasti spēlēt regbiju 7 to veidu? Jā. Un cik daudz vispār Latvijā ir meiteņi, kas spēlē regbiju? Nu, cik mēs esam 6 komandas? 6 komandas no... Bet 6 no septītnieku komandas jau ir arī lielās? Lielās nav mums. Nav nevienas. O, jūs esat kādreiz, nu tā, rītīgi izplūkušās ar kādām pretiniecēm. Nu tā, nu no sirds izplūkušās. Tā, ka nu asaras un nagi plīst un mati nav un... Nē, mums nav tik ļoti... Principiāli... Cīņa tik ļoti kā puišiem mums vairāk ir tiešām nav otrā. Man šķiet, ka meitenes tāds ātrāk aizsvilstās un ja kaut kas nepatīk, tad... Nu, varbūt tad, kad pie mums atbrauca Lietuvas spēlētājs, viņas nedaudz parāvēja uz matiem. Noveni tā dara? Nu, tā nedrīkst darīt, tā draģis sodu dabūja, bet, nu, tā netīšām. Nu, jūs tīšām, pavisam netīšām. Nesen bijāt Maskavā, ja es nemaldos, vai ne? Jā, un šķiet arī uzvarējāt kādu turnīru, lūdzu pastāstēt par to sīkāk. Tātad mums bija klubmalas turnīrs Maskavā, un mēs tā kā no trim... Visvairāk pārstāvēja LSPA komanda, 5 meitenes bija, un pārējās bija no Selēnas un Imantas. Un no... Vien bija no Jāna. Tātad Latvijas Jūnesa. Komanda tika tā kā salikt no vairāk. Jā, uzaisējām nelielu nu, pārsvarā izlases. Bija LSPA. Tieši tā, jo mums pirms tam bija atlases sacensības, un mēs viņās uzvarējām. Un uzvarētāja komandai bija lielākā daļa, un tāpēc mēs tur aizbraucām. Kā mums treneris teica, aizbraucām, spēlējām un uzvarējām. Tas taču ir tā kā katra trenera sapnis. Nu, volejbolā būtu pase, punkts, jā, tur jums aizbraukt, uzspēlēt, uzvarēt. Vai jūs ziniet, kas tie tādi ir, kas tagad skan apakšā? Man šķiet, esmu viņus redzējis dzīvajā. Jā, vispārreiz. All Blacks. Jā, Blacks. Ar savu priekšnesumu, vai ne? Ko viņi tur tagad dara? Iebiedē, nu. O, jums arī tāds ir? Mums gan nav, bet bija kaut kādās vienos sacensībās, kur meitenes bija šito kaut ko līdzīgi izveidojuši. Latvijas izdomājušas, jā. Vai jūs klaigāja kaut ko? Vai jūs varat... Uz laukuma netrīkst pirms tam var. Vai jūs varat tagad fiksi izdomāt divas rindiņas, ko jūs kliegt savām pretiniecēm kādās startautiskās sacensībās, jo zinot to, ka pusi no jums ir izlases un otra puse ir no citām meitenēm, kas arī veido izlases, tad jūs savā starpā nespēlēt tik agresīvi, vai ne? Jā. No, kā jums ārzemēs parasti sanāk šīs spēles? Jūs arī tā izkliedzaties tā kārtīgi? Mēs vairāk to... Tieši to, nezinu, izdejojāmies. Mums tik tiešām pirms Maskavā, mēs pirms katras spēles vienkārši izdejojāmies. Vai jums ir deja? Jā. Mēs vienkārši visu laiku skanējas starp puslaikiem mūzika. Jā, ok. Un mēs redzam, ka tās meitenes ir tādas uztraukušās gatavies, un mēs visas tur, poši, balī. Mēs vienkārši visas dejojām, darījāmies, un mēs vienkārši pašas sev pozitīvi noskaņojām. Tā kā klubiņā. Un tās meitenes varbūt to uztver tā, ka mēs par viņām pasmiemies, ka mēs esam varanākas, spēcīgākas, un jūs turot stresot, mēs tad tā ķiliņā aizīsim uzvarēsim. Tā arī apmēram tā bija. Kur jūs spēlējāt, kur bija tā pirmā reize, kad jūs dejojāt? Tā bija tāpat mēs. Vispār kopā vai pašas no LSPA? Nu, kā izlases? Jā, izlasē mēs arī pirms tam esam Lietuvā. Es vismaz, ka biju izlasē Lietuvās, dejojām arī Rotterdamā, ka bijām dejojām, un Maskavā. Maskavā visvairāk. Un tās meitenes, kuras pretīstāv, viņas pārņem šo te dejošanu no jums tālāk, vai viņas tā pastās? Nu, okay. Viņas tā apmēram tā dīvaini paskatās. Maskavas dāmām nepatika. Te varēja redzēt, ka viņas jau tā kā maliņā jau sāka mums ņirgāties, ka mēs... Mm-hmm. Ok. Lai nerastos traumas, jums taču nav izlaista mati, vai ne, kad jūs nodarbojaties ar šo te burvīgo sporta veidu uz laukumu? Nē, mums ir īpašā frizūra, ko atkal mūsu piekop mūsu līga. O, līga dar visu. Ātrā skrējēja. Līga dar visu. Līga. Es arī piepalīdzu sapīdzu franču bizes. Mums ir visām gandrīz vienmēr
tiešām sapīti mati, lai neviens neparautais viņiem. Jautājums par LSPA komandu. Blondīņa īpatsvars komandā. Jā. Vairāk. Cik liels, jā? Lielāks? Vairāk. Vairāk, jā? Jā, blondīnas mums ir vairāk. Ko jūs varat pateikt? Blondīnas ir ātrāks? Es nezinu, vai blondīnas ir ātrāks, vienkārši tā sagadījās. Tā ir tikai matakrāsa. Šobrīd izklausās, ka vienīgās turmšmetas ir atnākušas uz radio. Andevēl. Nu jā, es arī. Es domāju, Ilze vēl arī tur ir, vai ne? Grieta, kā Grieta iet? Viss kārtībā ar viņu, ja? Basto. Mans jautājums ir tāds, kā atšķiras spēlēšana. Tā kā jūs teicāt, ka jūs spēlējāt Maskavā pludmalē, pludmales regbiju, un no tā, ko mēs redzam parasti zālienā. Spēlē 5-5. Noteikumi ir tādi, ka ir tevi noteklo, tas ir nogāri zemē, un tev uzreiz ir bumba jādod. Minus viena dzīvība, ja? Bumba jādod, jā. Man ir baigā ideja, ja kāds grib no klausītājiem uzdot meitenēm kādu jautājumu par regbiju, tad 20205500 var tieši šajā te brīdī piezvanīt, kamēr mēs ar viņām vēl te tādā jautrā gaizotnē par sportu un par dzīvi un par to visu tālāk. Kā ir ar savainojumiem meiteņu regbijā? Ir tādi vai tomēr iztiekat bez? Esmu iztikus bez. Man pašai ir bijis tikai... Pagriezta potīte, nu, saites sastietas, jā, bet ir arī tādas nopietnas traumas. Lūzumi? Ne tik ļoti lūzumi, bet vairāk tieši. Nu, mūsu meitenē laikam gan nav bijuši, bet citām komandās ir visādi gadījusi. Līgai bija, jā? Liekas, līgai viss notiek. Žāds līga neatnās, tāda ļoti kolorīta persona izklausās. Jā. Līgtais es, līga pin bizs, līga ir savainojumi. Mētens, kā ir, jūs tagad iepazīsties, piemēram, ar puisi, viņš pasaka, ko jūs darat, un jūs, nu, es vajag biju spēlēju, nu, viņam nav tā bailes lietas. Hold up! Ko cilvēki, kā reaģē, kad uzzina, ka meitenes spēlē regbiju? Kas ir regbijs? tāds jautājums tiešām nāk? Citreiz arī ir tāds jautājums, protams. Bet pārsvarā ir tāds... nu, labi, es paiešu nedaudz tālāk. Baidās ir tāda bība. Nu, dažreiz tā, nu, parasti jau tā pasmējoties to pasaka. Un tāpēc jūs draudzēties tikai ar pušiem, kas spēlē regbiju. Jā. Nu, tie nebaidās. Viņi saprotoši. Zinu, ar ko darīšu. Jā, vispār viens... arī jūs spēlēt kopā ar pušiem, ja tikai... Mums treniņi tikai ir kopā ar pušiem, tā kā mēs... No pušiem vispār var kaut ko iemācīties regbijā? Noteikti. Un dzīvē? Mazāk. Grūti atbildēt šo jautājumu. Man ļoti patīk jūs ķircināt šodien. Ir 1:52 minūtes, meitenes, lēnā garā mēs esam izsmēluši visu, kas mums bija smeļams ārā, vai ne, no regbija un tā tālāk. Kur trenēties? Jā, kā var kļūt par vienu no jums? Tātad. Vai vispār var kļūt par vienu no jums? Jo jūs esat Latvijā šobrīd labākās, vai ne? Šobrīd, jā. Mums trīs posmi ir uzvarēti. Ceturtais jāuzvar, un tad jau būsim čempionas. Kad ir? Starp citu jāuzvar, ne klausītājs. Oktobrī, Aniņu Mūžas, īpašajā stadionā. Starp citu, kad? Olimpiskajā pļaviņā, kā mēs to dēvējam. Olimpiskā pļava? Jā. Viņiem ir arī olimpiskās pļavas lāpa? Vai vismaz bērs? Ir kaut kāds, tā kā statuja? Nu, uz to pusi. No. Mēs vienkārši viņu nosaucam tā. Vai regbiju spēlē visu cauri gadu ārā? Ārā? Arī ziemas laikā var spēlēt. Jo es nezinu lielu dienu kausas, piemēram, ja, kur tur vēl sniega kupenes malās, bet jau viss skraida un spēlē. Kā pušiem ir tas siguldāt uz ziemas? Ir jā, bija decembrī. Ziemasāka kausas arī. Tā jā. Tad nav īsti tā. Bet meitenēm nav nekas tāds. Nedzenā nav. Jā, nedzen. Saudzējoši. Mēs taču paspēlējam ziemas laikā. Tātad, kas ir tačs? Tačs? Glāstu regbijs. Pieskaries un tu zaudē. Pieskaries un tev jādod bumbu, to es atceru. Tā kā pludmalē, vai ne? Nu, līdzīgi. Tikai jānoliek zemē. Tur var būt 6, piemēram, tačs laikam. Ok. Jā. Tad ir diezgan interesanti. Vai var kļūt par vienu no jums? Protams. Kas ir jādara un kur jāiet? Jāatnāk tikai ir uz LSPA. Pirmdienās, otrdienās un ceturtdienās. Tad jums treniņi. Tad ir mūsu treniņi. Pirmdienās mums ir 18:30. Stadionā. Šobrīd mums vēl ir ārā, bet mēs drīziesim iekštelpās. Tā kā, tad otrdienās mums ir arī 18:30. Mēs ejam uz manēžu.
Un ceturtdienās mēs ejam uz cīņas zāli. Ah, tad ir sausais treniņš. Tie ir paši interesantākie treniņi. Wow, noteikti tev patīk visvairāk. Es jau redzu tavās acīs spīd pilnīgi dzirkstelīts. Kas ir jūsu treneri? Tātad mūsu treneris Jakuš. Kaspars Jakuš. Jakuš. Jakuš, jā, ok. Kas... Pazīstam, vēl kāds? Jā. Vēl kāds? Un man pirmais bija Dāvis Zagorskis. Tie paši, kas šeit bija. Viņi paši jā, Dāvis Zagorskis, ir spēlējošie treneri, ja? Jā. Tas bija tas traumu putns. Traumu putns, viņš šobrīd atgriezies no Anglijas, Latvijā un traumēts. Neticam, bet fakts. Redz kā. Paldies liels, ka bijāt pie mums internetā. Par jums var kaut ko uzzināt tiem, kas varbūt negrib uzreiz nākt, bet tā izfīrēt to visu jā, pasākumu. Jā, YouTube ieiet Baldon LSPA un tur var redzēt mūsu spēles. Burvīgi. Viss spēles arī Twitter konts mums ir Baldon LSPA. Kā arī var atrast kaut kādas informācijas LSP mājaslapā par mūsu treniņiem, mūsu sasniegumiem. Tā kā www.lspa.lv. Un jaunā sezona sākas kad? Nākamgad. Tā kā, ja es šodien eju uz treniņu, tad saņemē, ka es nākamgad varētu būt starp jums komandā. Ja? Noteikti. Labi. Nu, šajā sezonā varbūt jau par jums ir karsēji džeki. Ko es aizmirsu uzprasīt. Ir mums, jā, ir. Mums ir. Viņi dejo pie šitās dienas, mums arī varbūt kādreiz Lovers on the Sun un David Guet. Viņš to vajadzētu arī karsēju džekiem iemācīt kārtīgi deju. Paldies liels, ka bijāt pie mums. Atļausim puikam uzdziedāt. Čau! 5 LV!